Nu, sāksim tomēr ar jaunāko pēc nedēļas notikumu, ar nedēļas nogales notikumu ar Krievijas kaujas dronu. Šodien notika aizsardzības ministrijas un Nacionālā bruņoto spēku kopīga preses konference. Es nezinu, vai jums to sanāca redzēt, bet skaidrs, ka sabiedrībā lielākā daļa jau preses konferences neskatās, skatās kopīgi, kas tajā publiskajā telpā ir, pēc tā arī vērtējot. Nu, kāds ir jūsu vērtējums, kā atbildīgās amatpersonas ir reaģējušas un tālāk jau komunicējušas par šīm reakcijām uz šo nenoliedzami satraucošo notikumu, Nīksteni kungs? Es domāju, tā reakcija bija tāda vasarīga. Nu, sestdienas dienā, tur silts laiks, jā, tur kaut kāds šahets lido, nu, labi, lai viņš tur lido, mēs tur sekojam, tā teikt, rūpīgi pētām, ko viņš darīs, un, nu, paldies Dievam nokrit neapdzīvotā vietā. Jā, jā. Nu, viss labi, mēs esam visu savu darbu izdarījuši. Nu, es domāju, tā tāda diezgan tiešām jocīga tā pieeja, tīpaši ņemot vērā to, ka, nu, Krievija šobrīd ir aktīvā kara stāvoklī ar Ukrainu, un nu, tā vienkārši izlikties, ka nekas nav noticis, manuprāt, tas pilnīgi neadekvāti, un arī nu, tie stāsti par to, ka nu, viens Krieva drons var 100 km mierīgi lidināties, jā, un es varu tikai minēt, protams, kādā veidā bruņoto spēku vadība un aizsardzības ministrija ir noteikusi šī drona nodomus, nu, ka miermīlīgi un tā. Jā, vai nenaidīgi. Nu, tas arī, protams, ir nedaudz pat kariķējoši, ņemot vērā to, ka tur beigās bija pustentners ar to sprākstvielu laikam virsū, cik tur bija tie kilogrami. Sajūtāties droši kā Latvijas iedzīvotāji? Absolūti, nē. Tieši to es gribēju teikt, jā, ka faktiski jau viss šis, jo preses konferences šodien notikums ir sestdienas pusdienas laikā, mierīgi sākumā likās, ka varbūt viņš tur knapi šķērsojas robežu, nu tur kaut kur izrādās, ka viņš ir aizlidojis jau garām Rēzeknē, patiesībā tur Madonas Gulbens jau virzienā, vai ne? Nu, tad man ir jautājums, un kā es varu zināt, ka nākamreiz viņš tomēr neizrādīsies naidīgs, nevis draudzīgs, un kāpēc vispār šoreiz viņš īsti bija nospriests jā, kā draudzīgs, un, nu, Man šajā brīdī bija tikai sajūta, ka veiksme mūs paglāba, ka vienkārši apstākļi tā sakrita, jā, ka tur bija pļava nevis māja vai pilsēta, kurā brīdī, vai ne, jo, nu, viņi teica, jā, mēs uz viņu skatījāmies, un tālāk, ja pēkšņi tur tagad redzētu, ka kaut kas mainās, un kas, nu, neradās sajūta, ka mēs bijām tur nomērķējuši, mums bija skaidrs plāns, ja tur kaut kāda transformācija, mēs momentā tur izmantojam kaut kādus ieročus, ar ko viņi var neutralizēt. No šīs preses konferences tāds iespējas neradās. Drīzāk radās, kā militāra persona teica, ka, nu, jā, mēs šobrīd vēl mums nav tādas iespējas, nu, mēs gatavojamies, mēs esam procesā, un tas man tā likās, ko tas nozīmē, tad pagaidām jārēķinās, ka tie droni var ielidot, mēs esam procesā. Nu, tas bija mulsinoši. Nu, vai tieši tā arī nav, vai tas nebija caur puķēm, ka mēs tur nemaz neko nevarējām? Nu, es nezinu, vai mēs neko nevarējām, ir īpaši satraucoši tas būtu situācijā, kad mēs neko nevarējām militāro mācību laikā. Jā, tas, ja, nu, ja mēs gribam meklēt kaut kādus tur simbolus un tā tālāk, un ka mēs piemēram par Kursku runājam, kā par milzīgu pazemojumu Putinam, tad kas ir šis? Jā, bet vēl kas, manuprāt, piešķir tādu papildus pikantēriju visam tam stāstam par to, kā bruņotie spēki vēro, kā šis drons lido uz audriņu to lokatoru. Jā, un nokrīt, manuprāt, nepārāk tālu no tā lokatora. Nu, es nezinu, ko tad viņi īsti tur gaidīja. Nu, jautājums noteikti arī Rezeknes trajektoriju šķērsojot, kas tajā brīdī, bet gan man, gan arī vairākiem kolēģiem noskatoties šodien, tad, kad beidzot bija tā preses konference, nu, tur bija iespējas, ka šoreiz ministrs apzinājās, ka nevajadzētu iziet ar tādu vēstījumu, ka tas jau nekas tāds nebija, bet kaut kas tādā virzienā nāca no bruņotajiem spēkiem, un katru reizi, kad šāda frāze atskanēja, viņš iejaucās, ka es te papildināšu komandieru, mēs vispār to uztveram ļoti nopietni. Un šī nav pirmā reize, kad nav sakoordināta šī aizsardzības ministrijas un NBS komunikācija, bet kam par to būtu jāatbild ministram? Jā, es arī tieši to pašu patiesībā piefiksēju, jo tad, kad tie, kas tas stāsts aizgāja līdz tam, ka viņš patiesībā bija draudzīgs un tur nekas nebija, tad ministra kungs teica, ka nu, bet patiesībā jautājums ir par to, ka viņš šķērsoja robežu un tas jau ir tas, un tur mums nav tādī brīdī jādomā draudzīgs, nedraudzīgs vai kāds. Un, bet es novēroju, ka ministrs to teica, it kā nu, cenšoties saglabāt tādu, nu, tādu neitrālu it kā pozīciju. Tādā gadījumā es domāju, ka viņam tomēr kā nozars vadītāji,
vadītājam būtu jābūt asākam un jāsaka stop. Šeit laikam kaut, nu, kaut kas nav pareizi mūsu izpratnē, jo tas vēstījums līdz galam, viņš it kā bija nojaušams, ka ministrs domā citādāk, bet nu, tad ir jāuzņemās tāda stingrāka pozīcija šai brīdī, asāka, es teiktu. Varam mēs no šīs secināt, ka tur nav viedokļu sakartības ministrijas vadībā un bruņoto spēku vadībā par to, cik nopietnis ir bijis šis incidents? Nu, tas nolasās, bet nolasās arī tas, ka politiskā vadība un bruņoto spēku vadība, varētu teikt, militārā vadība, nu, īsti tā nesarunāja savā starpā, un tas, manuprāt, ir pavisam slikti.